Sporta un atpūtas bāzē Smeceris ils šobrīd vērojama pavisam neierasta aina. Vietā, kur aložmanāmi sportisti, rosās tehnika, veicot vērienīgus šautaves rekonstrukcijas pārbūves darbus. Šobrīd mēs redzam, kā tiek līdzināts šis viss starta finiša laukums, tiek līdzināta vieta jaunajai biatlona šautuvei. Nu jau ir ielieti pamati pirmajai aizsargsienai. Un turpināsies tād pilnībā šīs šautuves izbūve, aizsargsiena izbūve, kā arī tiks uzstādīti jauni mehāniski elektroniskie biatlona mērķi, kurus būs iespējams pieslēgt televīzijai un redzēt arī šo šaušanu arī televīzijā. Kausar Gunārs Ikaunieks 30 jaunās mērķi iekārtas būs liels iegūms nevien starptautiskā un pasaules līmeņa sacensībām, bet arī ikdienas treniņiem. Pārbūves procesā paredzēts mainīt arī šautuves virzienu, kā arī izbūvēt pazemes pārēju, pa kuru sportisti varēs nokļūt gan starta finiša laukumā, gan šautuvē nešķērsojot slēpošanas trasi. Šie darbi šobrīd ir uzsākti septembrī un turpināsies noteikti šogad līdz decembra vidum. Tiks plānots pabeigt ir šo šautuves uzbūvi un mērķu uzstādīšanu. Tālāk pazemes pārējais izbūvē notiks nākamajā pavasarī, pēc tam arī šis starta finiša laukums tiks noklāts ar asfaltu. Sporta bāzes labiekārtošanas darbi tiek veikti pateicoties Izglītības un zinātnes ministrijas finansējumam. Šogad ir 500 000 eiro, pērns 600 000, kā ietveros tika iegādāts retraks un īstenotas vairākas aktivitātes. Tika izbūvēts asfaltēts iebraucamais ceļš uz Smeceres sila bāzi, kas pievienojas arī ar roller trasi, ko izmanto gan iebraucot visi šobrīd bāzē, gan arī daļa no šīs trases iebraucamā ceļa ir iespējams izmantot treniņiem un sacensībām. Tāpat pagājušajā sezonā tika iesākts un šogad pabeigts hidrantu sistēmas ūdensvada izbūve bāzē, lai varētu sagatavot pēc iespējas ātrāk mākslīgo sniegu. Uzlabojot biatlona šautuves apstākļus, tiks veicināt arī daudz lielāka sportistu plūsmu uz treniņu nometnēm, kas būs iegūms gan pašai Madonas pilsētai, gan sportistu izaugsmei. Piesaistīs lielākas sportistu masas, arī ne tikai no Latvijas, bet arī no ārzemēm, kaimiņu valstīm, varbūt tālāk Polija, Čehija, un tas arī veicinās lielāku masveidību šeit bāzē. Mūsu vietējā madonīša redzēs, ka ar to nodarbojas ne tikai šeit vietējā madonīša, bet arī Latvijā, ārzemēs. Tas arī veicinās attīstīs līmeni un jā, es domāju, Madonā varēsim sagaidīt gan vairāk sportistus lielākās, plašākās arēnās, gan pasaules kausos, cerams arī kādās olimpiādēs. Jā, tas, es domāju, lielākais iegūms ir lielāka popularitāte, masveidība un tas arī veicinās sportisko līmeņa celšanos. Kā vērtē treneris Rolands Pužulis, jau šobrīd Madonas sporta bāze ir konkurētspējīga nevien Latvijas, bet starptautiskā līmenī. Madona pēdējos gados ļoti strauji attīstās, ir jau galvas tiesu tālāk aizgājis attīstības ziņā nekā pārējās Latvijas biatlona bāzes, piemēram, kā Alūksne Cēsis, un lieliem soļiem tuvojas pasaules līmenim, tā kad es domāju, ka būs ļoti skaisti. Lielas plašas iespējas vietējiem madoniešiem, nu, kā arī pārējiem latviešiem cēsniekam, alūksnešiem noteikti gan jau brauks šajieni un trenēsies. Taču, kā piebilst treneris, neraugoties uz augsto bāzes līmeni, vēl joprojām aktuāli paliek vairāki nākotnē risināmi jautājumi. Lai vēl piesaistītu ārzemniekus, iespējams vajadzētu palielināt mazliet rollerapli, lai būtu dažādība un lai lielākas masas varētu rollerot. Jo nu, 100 dalībnieki nevar rollerot 2 km. Un vēl būtiski slēpotājiem biatlonistiem ir imitācijas apļi. Kalnēns distances, kur izveidu, kur nūjot. Jāpiebilst, ka pēc šautos rekonstrukcijas izbūves turpinājums sekos. Paredzēta gan skatītāju tribīņu izbūve, gan tiesnešu mājas celtniecība.